Re! Viss ēters ir te! Galerijā Doma mākslinieca Ieva Stalšene pabeidz izstādes iekārtošanas darbus. Tā ir viena no šī gada Rīgas fotomēneša ekspozīcijām, kas tiek atklāta šonedēļ un būs skatām līdz Līgo svētkiem. Izstādes nosaukums – Nevainība. Izstāde ir par nevainības zaudēšanu visas dzīves garumā. Un tā ir arī mana kaut kāda reakcija uz pēdējā gada notikumiem. Arī mākslas telpā, bet tas ir stāsts par to, ka mūsu dzīves laikā sabiedrība mūs padara par to, kas mēs esam, un kā mākslinieki mēs reflektējam par sabiedrības norisēm, un tas ir normāli, ka mūsu māksla vairs nav tikai estētiski romantizēta ziedi vāzēs. Tā ir sava veida cilvēka evolūcijas modelēšana. Ar agresīviem simboliem cīnoties pret agresiju. Te ir litografija, glezniecība, grafika un lodīšu pildspalvas tehnika. Fotogrāfija šajā izstādē ir maz pārstāvēta. Cilvēkiem ir ekspektācijas, ka tas būs ierāmēta fotogrāfija, nodrukātas fotopapīra un tā tālāk, bet fotogrāfija var būt gan kā iedvesmas avots, gan arī, piemēram, ja mēs skatāmies uz glezniecību, tad ļoti daudzas gleznas, kas arī dzen būs fotomēnesī, viņas arī izskatās tādas diezgan fotogrāfiskas. Šodien skatītājiem durvis ver arī Evijas Ābramas darbu izstādi grāmatnīcā Boldarāja. Tās nosaukums – Life Poop Die un tā veltīta defekācijas tēmai. Tie divi koki darbi ir vairāk par to, kā dzīvot, šie ir kakāt un šis ir par to nomiršanu, kad viss besī tik ļoti, ka tu gribi aizrīties ar savām kakām un nomirt. Es nezinu, man ir tāds humors, ka kaku joki ir mani mīļākie joki. Nu, man šķiet, ka man ir varbūt 5-gadnieka humora izjūta. Arī šiem objektiem mākslinieca par pamatu ņēmusi fotogrāfiskus attēlus. Pēc tam nobildētie šedevri ir transformēti miniatūras glezniņās, lielāka formāta gleznās un instalācijā. Kādam tamlīdzīga māksla var šķist brutāli, bet tieši tāda māksla šajā fotomēnesī tiecas dominēt. Ir daudz sabiedrības normas, kas patiesībā ir ļoti ārkārtīgi pretdabiskas, manuprāt, un daudz cilvēku jūtas iespējams arī nelaimīgi vai neapmierināti. Arī dzen šī iemesla dēļ, ka tiek apspiesti kaut kādi cilvēcīgie instinkti. Šajā festivālā mums ir ļoti tieša māksla, tiešums, skarbums, nu tāds in your face. Pavisam Rīgas fotomēnesī būs skatāmas 7 izstādes. Apjomīgākā no tām tiks atklāta šo ceturtdienu kultūrvietā Tu jau zini kur. Tā būs starptautiska izstāde – Dekadence, un tajā būs krietni vien vairāk fotomākslas. Turpat ceturtdien un piektdien norisināsies arī fotomēneša muzikālā daļa. Pirmo reizi tajā skanēs alternatīvās mūzikas festivāls. Jānis Lādes, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.